Nu, ko esiet sveicināti, cienījamie sodlaukuma skatītāji? Ziņas arī Manchester United transfer periodā uzsāka kaut ko veidot. Arons Van Bissaka, šis te bijušais jau no Crystal Palace spēlētājs kopš 11 gadu vecuma, Crystal Palace akadēmijas audzēknis. Nu, kas viņš tāds ir? Vai Manchester United beidzot sāk pārbūvi uz labu vai pērk atkal tādus viduvējus spēlētājs? Nu, pirmkārtām, kas, manuprāt, ir milzīgs plus Manchester United, ka viņš ir Anglis, un šobrīd augsti vērtāts Anglis, ir arī U21 izlases spēlētājs, tikko šajā te vēl noritošajā U21 Eiropas čempionātā, viņš arī pārstāvēja Anglijas izlases, tika izsaukts. Nu, lūk, šis te Anglis, kurš pagājušajā sezonā spēlē Crystal Palace, lai saprastu, kas ir šis spēlētājs, uzreiz nošaukšu viņa statistiku no pagājušā gada. Tātad, Arons Van Bissaka, visvairāk izsistas bumbas. Van Bissakam. Visvairāk uzvarēts 2 cīņas. Van Bissaka 129. Vislielākais highest tackle rate vai, nu, tad izdevušies šie te izklupieni 94%. Visvairāk apspēlēts spēlētāji Van Bissaka. Visvairāk pārtverts bumbas 84 Van Bissaka. Tā kā šajās te 5 rādītājs Van Bissaka bija pirmajā vietā. Un kas jāatcerās, viņš agrāk bija wingers. Vēl principā līdz debijas laikiem viņš bija wingers. Un tad viņu treneri Crystal Palace ieraudzīja kā fullback, jeb kā malējo aizsargu. Nu, lūk. Un tas nozīmē to, ka viņš ir līdzīgs stila spēlētājs kā Kyle Walkers varbūt tas. Var iet uz priekšu, tā kā viņš ir bijis wingers, viņš zina, kā uzbrukt, to mēs arī varam skatīties, ka 90 reizes ir apspēlēts, kas vislabākais rādītājs Premierlīgā. Nu, lūk, tad to viņš ir izveidojis, un tādā veidā viņš ir panācis arī tā, ka viņš vairākas reizes atzīst arī par kluba mēneša labāko spēlētāju. Nu, un, protams, aizsardzības pusi, kāpēc viņi vispār ielika aizsardzībā, ieraudzīja viņa lielās spējas aizsargāties, un to var redzēt arī pārējos šajās te statistikas ailēs. Ziņas vēsta 50 miljonu paundu mārciņš šī te vērtība šim te darījumam, tā kā es domāju, Manchester United tas būs milzīgs plus, jo Ashley Youngs pagājušajā sezonā bija milzīgs problēmas Manchester United, jo Ashley Young īstā pozīcija arī nav fullbacks, tomēr viņš praktiski sāka kā uzbrucējs, malējais, tad jau kā wingers un pēc tam jau kā fullbacks, jau kā aizsargs malējais. Nu, lūk, tad viņš ir pievienojis, kas arī svarīgi ir Unitedam, ka šis transfers triguros kaut kādā ziņā arī vardās citus spēlētājs pievienoties Manchester United, ko šobrīd, protams, daudzi arī bieži vien negrib. Pagājušā sezona pilna, pirms tam 7 spēles Premierlīgā, pirmajā viņa debija sezonā, un tagad 34 Premierlīgā nospēlēta sezona, cer, ka Crystal Palace, ja ņem vairāk Crystal Palace pietiekam laba sezona, tā kā šis spēlētājs noteikti ir iegums, es domāju, 50 miljoni iztērēti ir, cik var spriest pēc rekordiem, ir pietiekam labi, vēl jauns spēlētājs. Protams, redzēsim, kā viņš sev pierādīs tālāk. Viena laba sezona neko nenozīmē, bet jebkurā gadījumā uzskat, ka Manchester United tas ir plus. Sakosim transferu jaunumiem tālāk. Sveiciens no Francijas piekrastes. Tiekamies nākamajā sodlaukumā. Vislabāk!